Davosas fórums ir vieta, kur satiekas pasaules viedokļu līderi no politikas, no biznesa, no zinātnes, no sabiedriskā sektora. Un Davosā ir redzami trendi, tendences, kas tuvākajā laikā būs pasaulē. Šajā Davosā viss notiek Ukrainas zīmē. Years after the third wave of democracy, we see that now there are also turbulent times for democracy. Katrā ziņā Davosas fórums ir vieta diskusijām starp pasaules viedokļu līderiem, un tā ir ļoti laba doma apmaiņa, lai mēs redzētu jaunāko attīstību pasaulē. Man jāsaka, ka šeit ir tiešām nopietni jādomā par to, lai Rietumu ne tikai turpinātu, bet arī palielinātu savu militāro palīdzību Ukrainai, sakarā to, ka februārī, martā gaidāma Krievijas ofensīva. Fair proceedings accordingly to all principles of rule of law, which result in a judgment where there would be a judicial appreciation of events in Ukraine. We fight this illegal, brutal, unprovoked invasion. For you to step forward with the voice of Europe. After the Second World War, it is the first time when we have such a crime of aggression with the goal to eliminate another sovereign state.